Оп! Нет, чернёва, кофта! Что? Вот, бать, нахуй! Ну, сами не понимаю. Ну, давай, давай. Jau iesildījies, tā reska met kūle. Tādu šarpo barīt, lai tev. Bļaušu. Nē, nav ko bļaušu. No vidu čatspries un uzreiz gaisā, bļa, kā? Jā, un pret zemi. Nē, mūžu. Mīļā, nāc skaties. Kulcesi, ja, ka viņš nositīsies. Kur tam tur nositīsies? To ir zālītē, ne mūžu. Tas tev viņš profesionāls tā kā. Viņš teica, ka šogad viņi izsūtījuši zolim. Labi, neko! Nu, davai, davai, Berīt, rādi, kas tur ir. Zariņi gods. Viņš ir vēl kas aizmūt. Nu? Tu stringus vienkārši esi uzrāvis šodien. Nu? Nu, rekiņi! Nu, davai! Vairāk atsperies! Nu, uz apakaļu! To rokām ar, o, kaķi! O, o, uz priekšu! Nu! Blē, pipi! Blē, tirsas! Bravo! Nākuj! Блядь, Берри, нам ты! Ау, блядь, сун! Берри, спеши, отбей!